Pô, hoje sim, mano. Nav par ko. Ja nākamēr šīs sacīkstas uz stolmetu brauc. Es jau jūlijā biju pamanījis, ka bija līdzīgs pasākums Balvos, kur arī pats biju aizbraucis piedalīties. Bet nu, tur nebija tik plašs, tur bija tik pāris mašīnas. Nu, es padomāju, ja pie sevis taisīt, tad kaut ko nopietnākus. Tā ir arī sagāja. Pie sevis tas ir... Kuram tas nabaga lauks pieder? Man. Jā. Tas ir privātā teritorija? Jā, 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 tas ir mans privātība. Cik cilvēkam dulam ir jābūt, lai kaut ko tādu izdomā? Vienā pļavā uztaisīt? Nu, no 1 līdz 10 uz kādi 8 gaņa. Šotka strādā? Šotka strādā? Jā. Nu rādījā to renovēties? Jā, tas rezervis. Maz vai? Paši ikdienas nodarbes kādas ir? Esmu celtnieks. Es koka karka samā aizbūvēju. Ar zemniecību nenodarbojos, jo agrāk vecāki nodarbojās, bet tad krīze sākās un aizbraucu uz ārzemēm. Un tad mantojumā šo zemi es ieguvu. Un tagad es te rīkojos. Varbūt nākotnē jā, bet pagaidām nē. Jo tieši šis zemes gabals tiek izīrēts lielajiem zemniekiem. Tagad pēc nokulta lauka mums atļāva panēsāties. Nu, kas tur lauk tagad notiks sādītot? Tagad viņu rudenī apars un nākamgad ļaus atpūsties iesaist labi. Šodien skaitās favorīti? 99. Tur lejā. Tas tur nopietnas aparāt. Pirmais. Traktoru riepas nav? Nu, nē, es nebiju domāts, ka šādi būs. Tas nav godīgi, ne? Nu, jā. Nu, šodien ir kaut kāds savu favorīti? Nezinu. Kas pretendē tev uz uzvaru? Nu, laikam, ka BMW, kuram ir traktoru riepas uzliktas. Bet kā ir? Nu, ir kaut kādas autoklases vai pēc kubikiem vai nē, gāzi, nē. Gāzi, benzīns, dīzels? Nē. Ar gāzi mums vispār aizliegts te braukt. Tikai dīzelis un benzīns. Tā, nu visiem dalībniekiem vēlos atgādināt, ka pēc vienas stundas jau notiks pasākuma instruktāža, kā braukt, kur braukt, kā sisties. Kas tagad notiek? Pārbaudu, lai nav asu stūru. Mums jau arī bija sarunāts, ka tur mašīnām nevar asu stūrus metināt un tā. Ka tikai priekšā drīkst nostiprināt, lai radiatoru uzreiz nepārsist. Un tā, nu, arī kiverēm jābūt līdzi un drošības pilveniem izņemtiem, jo triecieni tā vai tā būs, bet lai neizsprākst braukšanas laikā. Arī tur stūri. Labā. Ir bijuši gadījumi, ka neiziet tehnisko apskati mašīnas. Jā, bieži. Ko tad dar? Tad viss, tad stunda laika izlabo. Tik saprotu, uz rūsu jūs nepārbaudiet, ja? Nē, nē. Jā, nekā. Stiprība nesvaršās karoli. Viņš šito pafilmējas kā iekšējas. Pa vienam, lai šeit nedrūzmēties, nepulcēties un neveidot lieku rindu.
Visi, kuri pieteicās, visi, kuri zvanīja, rakstīja, uzreiz bija teikts, ka būs jābūt vai no testētiem, vai no jābūt ir Covid certifikāti. Tas arī tika pārbaudīts, kad brauc uz šajieni cilvēki. Jā. Un arī skatījāmies, lai nav braucēji alkohola reibumā un narkotiskā liela iespēja. Bet, jā, arī braukšanas drošība bija. Kāda ir tā geogrāfija, no kurienes tie vīri savākušies? Nu, ir no Rīgas, ir no Valmieras, no Viņču kalna, no Daugavpils. Ir arī no Balviem Rēzeknes. Jā, Vislatvijas kausas. Kādā gonka izsaucas? Uzumuļš es ar vairāk. Instruktāži šeit. Pēc sāksim man iediesim ar kājām. Ai, virūši, jā? Jo paņēt. Uš, a tu ko, nā? Skatīšos. Tā, labi, dargi, braucēji. Tagad izstāsīsim, iziesim paplīviem, kā pa trasīgi izstāsīsim, lai nebūtu tā, ka nesaprašanās. Es nezināju, man nepaskaidroja, es tur tā, es tur šitā, es tur šitā. Start būs tur ten lom, pie tiem bērgiem, diviem, kas tur šalmiņas tālu. Un iedomā tā starta līnija ir tas sienačuks, kas ir aptīts ar lenti. Tā būs, tas būs pirmais, teiksim, no turienes ieskrējiens un šeit aiziet. Šeit mēs braucam starp šiem gar lentītēm. Esiet uzmanīgi tur, kur ir divas lentas novilktas, jo tur ir, teiksim tā, vai nu grāvis, vai nu kaut kas savādāks. Ja jūs ielidosiet, tad var būt ilgi tā, ka jūs vienkārši līdz savam startam arī ārā netiksiet. Braucam mēs trīs apļus. Kurš neizdzīvo pēc gonkas, tas nu, automātiski izstāk. Paši rūpējamies par savu drošību. Ja jūs salūzāt, paskatieties, vai kāds nenesas, jo mašīnas būs dubļos un līdz ar to, tad ka tu neizskrien ārā un tevi kāds nenones. Tāds vēlreiz. Stāvošā nesitam. Tieši striecienas šofora durvīs arī ir aizliet. Tas būtu tie galvenie. Viss pārējais, visur, kur redzam, tur varam šaut iekšā. Blakus sēdētājā arī varam. Jo, nu, it kā gonka paredzēta braucējiem, bet blakus sēdētājs ir jau uz pašu izvēli. Domājam ar galvu. Kā būs. Tak visi, lai domā, šo galvu. Ko tu rādi, mēs to nebraucam. Tie, kas poslīgs tīkī, nu tiem Ziemassvētku nebūs. Cik reizes vārstus pēdējais? Tā jau izskaidro, viss jasna. Maltam un maltam. Tikko tā vadība. Jā, jā. Šitie ir tie vadības. Šitam no... Nu da. Gatavojas startam. Pirmajā grupā būs dalībnieks ar kārtas numuru 71, 420 kārtas numurs, otrā mašīna. Numur 9, trešā. Numur 4, numur 13, numur 89, 07 un 30. Tā būs pirmā grupa, pirmais brauciens, pulksten 12.00 sākums. Tātad gatavojamies. Aiziet! Kas tie bija pa cilvēkiem, tie, kurš tas savācās? Sākumā es pasaucu tikai draugus, tad draugi draugus, un tā ir sanāca. Ar paziņām visi. Jā. Facebook arī video bija ielikts, tas diezgan tālu aizgāja. Bet es skatos, ka te valda nevis tāds sacensības, bet tās draudzības. Jā. Šeit visi cenšas izbaudīt laiku. Ir īpaši tagad, kad Covid laikā to pasākumu ir maz, tad cilvēki vēlas atpūsties. To es arī centos panākt. Es skatos, tas panāks tagad kosmosa kuģi ir. Jū. Kas tās ir pa pogām? Starteris, velsardzes un ventilators. Ventilators, velsardzes un starteris. Cik te ķēvīti ir gadi jau? Viņi kaut kā 92. laikam ir. Tāpēc viņi jau braucam tādā stāvoklī. Nav bišķi pa mazi, ja ko galvi jau lien ārā. Nu, tāpēc lūk ir. Nu, tev veiksim startā.
Viņš komanda jau kalnā tika, tas jau daudz, līdz startam. Nu te, nedarīt mums kalnu. Cerēs. Pēdējā vedeņa tiek saskaņot, ja? Jā. Tras. Bet mūzikas nebrauc. Ah. Kalna, lai stājies visi, un tad vienkārši tie pirmie deviņi brauc. Jo, ja aizbrauks tur, tad atkal būs stunda, lai izvilktu ārā viņus. Tāpēc... Kāds te māk, kāds sūkās? A tu tožu pajēdēš? Kāņot, a kāds jēdēt? Čo, tu nevieri, što li? Tiš ne pajēdēš? Nu, kāds te pajēdēt? Nu, ir kāds pa diagnozi? Kā? Kāds pa diagnozi? Nav, zinām. Sūknim dīzeles nepienāk klāt. Sūknim. Šūpnes. Kur ir tas? Kurs tas vēl ir vidā? Jā, kur palika kursas? Viņam izolētam. Tu to interkulēru jāņem nost. Jā, jā, nost. Nā, boķi jūs vietā. Šūpi šūpi. Nav reāls. Bet pagad, tu vai raizdeti par šauki, varēs dzirdēt. Tā, nu ko, 8 minūtes līdz startam pirmā, jā? Jā, jā, jā. Mūs galvojas uz survival konkā 2021. Kurš būs čempions? Kurš būs uzvarētājs? Tā, motiškajās. Tas nav kā vainas, neši kaut kas cits. Viens būs izdzīvotājs. Viens labākais, ātrākais, izveicīgākais. Tā kāds no jums ir automehaniķis? Visi pa druskai. Baldā, gonkas, krūga gonkas. Cik te pats brauc pie stūris jau? Nu, tas stāsts ar tu un mašīnu. Cik tas romāns jau ilgs ir? Nu, kopš 18 gadiem, 7 gadus pie stūris. Tā, visu laiku ir bijusi mašīna. Tādā sacensībās otro reizi bija. Jā, nu, bet tie cilvēki, kas savāc, nu, viņi nu, nealgs ne kaut kādu ne godu, ne slavus, ne kaut kādas milzīgas balvas. Nu, nu, kāpēc tie vīri to dara? Nezinu. Adrenalīna dēļ laika. Kur tu vari panaisāties, kur ir norobežos lauks, kur tu nevari aizskat kādu citu vai kādu privātu teritoriju, kur tas ir atļauts. Prono palākās ikdienas no sēdēšanas kantorī, no visiem darbiem, no Zoom konferencijām un tā tālāk. Jā, tas ir glābiņš. Tieši tā. Kādi ir tie spēles noteikumi tādā gonkā? Nu, galvenais ir atbraukt līdz galam. Ja neatbrauc, tad neatbrauc. Tad tiek dots laiks, ka tu vari mēģināt salabot savu mašīnu viena, divu braucienu laikā. Un ja nesanāk salabot, tad vairs nepiedalies. Bet nu visiem tiek dotas iespējas, lai salabotu un varētu izbaudīt vairāk laika. А? Четыре круга? Три. А что, ты отстал? Я погнал всех, я на круг и погнал всех. Но? Так ты четыре проехал. Кто? Ты четыре круга проехал, а. Ну. Да? Я три круга проехал, вот три круга отшел, ну. А, да? Ну, это ты, блин, пошел и пошел, я с тобой зашел, ну. Ты же паркер, ты же не так. Ир. Алкс, ты там был. Ну, что, Дэн, Порш? Nav trasi jālaiz pa nakti, ne? Jā. Viņš jau dublīts ir. Putekļu nav. Kas? Es no 4. Jā. Jā. Nu, rekā ne visi zels, kas spīd. Norauti pirmā vai otrā vieta? Tas ne, kurot netā laikam bija. Nu, kāda jākta gonkai, ka nevar saprast, kurā vietā? Galvenais atbrot, to puse vispār baliko trasas. Nu, kā ir? Mūzika nebija īstā? Nē, roti pasti. Bet nu tā, tās mašīnas nav žēl. Nu, cevs nav žēl, tas skaidrs, bet mašīnas nav žēl. Brauc 381 augus komunālu jau 12 stolmetru. Tur arī pateiks. Izskatās, ka pirmais brauciens ir... Tagad,
Бля, дорогу меня забыл. Kas tie bija pa cilvēkiem, kas tur skrēja palīdzēt, tie visi vietējie vai kas? Nu, tie visi skatītāji, atbalstītāji. Jo katrs šoferis atbrauc ar pāris saviem cilvēkiem, tā arī salasās pūlis. Savu sadauzīto mašīnu neviens neraudāja. Asars nelēja. Nē. Puisi, kuru pat diskvalificēja par to, ka viņš brauc ārpus trases, viņš pat nebēdājās. Viņš savus apļus izbrauc un arī bija priecīgs. Kā tu skaties uz tām mašīnām? Kādreiz taču, nu, mūsu vecāki gadiem stāvēja, lai dabūtu vienu mašīnu. Tagad vienkārši tad nopērts un nu, iegādājas un 10 minūtēs sadauz un viss. Tieši pie tādām mašīnām nevajag piekarties. Jo. Tas jau dzelzs gabals, jo tie, tās mašīnas, kuras mēs iegādājamies, tur maksās 150-200 eiro, un tā, tikpat mēs arī dabūsim lūžņos, kad nodosim viņas. Tāpēc viņas arī netiek žēlotas. Viņas tiek paņemtas uz pāris stundām, dažiem uz minūtēm. Zaudē konkrētno uz tāpu. Tev agrāk daudz vajag nobremzēties. Tev visu laiku aizēt. Tā tev maladies. A tev kā? Tu tože pirmais atnāci, ne? Nu, es četrus apļus nobraucu. A, četrus? Kamēr visi trīs tikai, jā? Tā es jākuram rodēt, ka visu man padod. Da. Paskaties, kā tur ir no salona? Kāda gončiki, piloti, autobraucēji, vadītāji. Kā jūs vēl nosauks? Tik akurāti par... Gatavojamies startam, 15 minūtes, palikušas. Rekordu tur reži galumā, Nāc palīgā! Viņam vajag nogriezt, Vēl jau! Visi brauc kopā, 3 apļus, un pēc tam atkal pauze, finālis 15.20. Līdzi! Ja mašīna izturēs 3 apļus. Svarīga informācija pasākuma skatītājiem. Aiz ruļiem un aiz laikiem tur. Nestaigāt, rūpēsimies viens par otru drošību un arī rūpēsimies par pasākumā dalībnieku drošību. Vispār, kas blakām sēdēs ar tūrienu, lai vairs. Šis otrs jau gatavs. Na piecīgs stādāk ar kloku. Evo ceļa kāju. Aizies! Sāstak neies! Es domāju, ka vēlreiz varēs. Tā komanda, tas ir viens cilvēku projekts šis te? Nu, ideju es saku, es aizņemos jau balvos no cilvēka. Pēc tam es parunāju ar savu draugu vienu. Viņš pieteicās mūziku taisīt. Tad ar vēl vienu parunāju, viņš vairāk ar mašīnām ņemas, viņš kā tehniski man palīdzēja. Nu, arī ļoti labas paziņas man ir, kuri atbalsta no Inteco Wood. Tas arī Dainis Malucovs, viņš arī finansiāli atbalstīja, lai mēs varam noīrēt
skaņas aparatūru, arī lentes savilkt un visus sīkumus. Arī kausiem, ar kausiem palīdzējām tā. Ai, piedam vakar kārējos! Pirmo vietu pats nedabūju. Nē, bet neesmu par to bēdīgs. Pāris apļus izbraucu, man ar to pilnībā pietika. Protams, būtu daudz jautrāk, ja būtu vairāk, bet nu kā ir, tā ir. Pēdējās atvencības. Prins vēl! Jā, gāja labi. Uzmanību, uzmanību, uzmanību otrajai grupai! Tūlīt sāksies pēc, nu, nedēļ, 'Tas ir tāds pasākums, kas ir nu, ar perspektīvu, ar nākotni, kā tev liekas? Nu, es nezinu, jo, ja mēģināt to visu saskaņot normāli, oficiāli, tad tas ir ļoti sarežģīti Latvijā. Un lielāku par šo laikam nevajadzētu taisīt. Bet, jā, ja būtu kādas iestādes oficiālās iesaistītas, tad būtu daudz lielāks potenciāls. Jo cilvēki izrāda interesi par to. Tā, nu, cik var noprast, otrais brauciens otrajai grupai ir noslēdzies arī. Tā, ka vedam kārtībā tačkas savas mašīnas. Nu, viņš tā nals, viņš mašīnā guldēja naudu. Lika, iekšā viņš teica. Nedomā, mēs te pats ietījām šitā Nu ko, dalībnieki tiek aicināti ieņemt starta pozīcijas. Mazāk kā 5 minūtes atlikušas līdz nākošajam startam. Pēdējais laiks, labi, sāksim pēc 10 minūtēm. Tā, lūk, cik mašīna ir palicis vispār? Es skatījos, te jau sāk veidoties atsevišķi rituāli, kad tā mašīna pagrūst galīgi, ja tev jānokoja līdz galam. Trakākie šoferi tā dara. Tikai es tagad nezinu, kā viņus no lauka novilkt. Jo visi lielie džipi jau aizbrauca, kas viņus novilks, es tagad nezinu. Kas tagad notiks ar tie autiņiem, kas te palikusi? Es nezinu, man pagalmā jau pāris automašīnas, tā būs jāzvanā stulmē, lai brauc pakaļ. Protams, ceru, ka visi savāks savas mašīnas. Ar savu tačku krūmu laukās izdzīvos, kurš neizdzīvos, kam vēl ir laiks un iespēja savies tehniskā kārtībā, tā ka gatavojamies, pacietīgi gaidam kopējo Gonkas braucienu. Tad vajag no tās izbraukt ātri ārā. Mauts stiprāk, vispār nekustās. Vajag Mēs pēc tam saliksim. Galvenais startā dabūt. Bet es skatos, vīri paši saprot, ja, kad būs asnomainīti un tā, tad zinoši. Jā, ar pieredzi cilvēki. Nu, es pats nemācētu. Pieredzi tur. Vai gatavu atkļūt, lai... Lai. Jūs grūbāju. Un atpēc prindu. Tā, domājot, nāc.
varbūt arī ar 10 pietrus. Tas normāli uzvārīt. Vāri, vāri. Lielākā ķērka jums būs jārgās. Mašīnas 3, 4, cik viņa tur ir palicis līdz tam brīdim, varbūt kāda vēl atdzīvosies. Būs derbijs, jeb daudzīšanās vienam ar otru. Tur tajā derbijā pienuīsiet, ja? Nu, jā. Klafē, kur paliek, kur paliek. Bet no rītom rīpam, zini, pa itim dubļim. Tur reizi kaut kur apzastojies, nav arī izbraukt tvarā. A tā īta, es saku, es nuzabrienu, spilnieki nuzabrienu. Nu kādi pašam secinājumi pa pirmo gongu tagad šogad? Nu, jārīko, kad ir siltāks un sausāks. Kad ir mazāka varbūtība lietu man tā vasaras mēnešos. Nu, bet atkal lielāka ātruma, trauma iespējamība. Nu, jā, atkal savi mīnus ir. Kāds vēlējums vai ietiekums? Kādam, nu, ja kāds viss izdomās kaut ko tādu līdzīgu? Nebaidīties un sarunāt ar kaimiņiem par troksniem, par visu, lai visi ir informēti. Bet, nu, jā, galvenais nebaidīties un rīkoties. Pagā! Jā, viņam otrā vienā! Aplausi! Trešo vietu šajā sacensībās Survival Ozolmuža 2021 izcīnīja autopilots, kurš tūrēja automašīna Golf, Juris Rigerts. Gold pilna otrā vieta, Maksims Fjodorovs, automašīna Golfiņš. Čempions! Un viņš vienmēr nesīs šo čempiona godu kā pirmajai sacensībai šeit Ozolmuižā. Intars Ločmelis ar automašīnu Mazda! Parasti auto pievīlā, bet nu, par četrām reizēm šitā pirmā vienīgā un pirmā. Bet tas auto vēl ir glābjams? Viņš brauc, ar viņu var braukt. Un, kā saka, tikko no Vācijas sēdies un braucās.